Re, viss ēters ir te! Vēl pavisam nesen liela Latvijas ugunsdzēsēju daļa pārvietojās ar padomju laikos ražoto tehniku. Un arī pat labam vēl šur un tur mēs varam sastapt šīs jau gana antīkās tehnikas vienības. Ja, tomēr pamazām tā kļūst par vēsturi un nākamajām paaudzēm noteikti būs interesanti aplūkot, ar kādiem spēkratiem ugunsdzēsēji strādāja 80. un 90. Gados. Kā vecā ugunsdzēsības tehnika tiek saglabāta tā, lai pēc 50 un pat 100 gadiem tā priecētu ar vien cilvēkus, to tūdei stāstīs Ulds Birziņš. Kamēr Rīgas motormuzejā publiskajā apskatē izstādīta senāka ugunsdzēsības tehnika, tikmēr muzeja krātuvē pamazām tiek vākta kolekcija ar spēkratiem, kas ugunsdzēsējiem kalpoja padomju laikos un pēc Latvijas neatkarības atgūšanas. Piemēram, šis automobilis ar 50 metrus garajām kāpnēm padomju Latvijā, neskatoties uz dzelzs priekškaru, tika atvests no Vācijas. Tam laikam 80. Gadiem ir tā bija ļoti moderna mašīna un speciāli tika iepirkta Rīgas pilsētas vajadzībām. Kāpnes tika iegādātas ar mērķi, lai varētu sasniegt Rīgas augstākos stāvus. Un arī man zesēja saka, ka faktiski pilsētā var būvēt tik augstas mājas, cik tev ir garas ugunsdzēsēja kāpnes. Par šīm kāpnēm tā leģenda, ka tas tika iegādāts, lai varētu būvēt Rīgā viesnīcu Latviju. Tikmēr šis, nu jau varētu teikt, ka senais automobilis ir ar īpašu stāstu. Tas savulaik kalpojas kāda īpaša ugunsgrēka dzēšanā. Šis itas spēkrats, kas arī piedalījās Cesvaines pils dzēšanas operācijā, un kā paši ugunsdzēsēji stāsta, automobilis bija aprīkots, lai varētu maiņas mainīties, un tie vieni, kas strādā, otrs savukārt varētu nākt atpūsties. Un šajā tai kabīnē iekšā tad arī bija, kā es saku, varēja siltu te izdzert. Sadarbībā ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu muzeja krātuvē pieejama samērā plaša kolekcija ar dažādām tehnikas vienībām. Mūsu krājumā nonākuši uz zilu automašīnas bāzes izvietotie ūdens sūkņi, kas faktiski vēl uzdarbina tanka motors. Tas ir liela jaudas sūkņi, lai, teiksim, ja kāds nopietnāks ugunsgrēks, kur nepietiek ar šo ūdens padevi, kas ir no mucām, lai šos varētu sūknēt vai no kādām nopietnākām lielākām ūdens krātuvēm vai pat no upēm. 90. Gados kā dāvinājumu Latvijā nonāca rietumos ražot spēkrati, aizvietojot padomu laiku tehniku. Piemēram, šo Volvo automobīlu iegūta tukuma ugunsdzēsēji. Opel Blitz, kas arī kalpojas, ir šis ir no Gulbenes automobīls, kas ir kalpojis Gulbenes ugunsdzēsējiem. Arī saņemts kā dāvinājums savā laikā 90. Gados mūsu ugunsdzēsējiem, lai atvieglotu ikdienas darba pienākumu pildīšanu. Nākamajām paudzēm tālākā nākotnē noteikti būs interesanti aplūkot tehniku, ar kādu strādājuši ugunsdzēsēji, tāpat kā mums šobrīd ir interesanti apskatīt spēkratus, kas ražot vēl pirms Latvijas dibināšanas vai pirmās Latvijas laikā. Ulds Birziņš, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.